Re, viss ēters ir te! Pagājušajā ceturtdienā, 8:00 vakarā, sākās pirmais COVID-19 dēļ noteiktais komandantstundas vakars, kad dzīvesvietu nakts laikā var pamest tikai pamatotas nepieciešamības gadījumos. Ministru kabineta apstiprinātie grozījumi paredz, ka tas jāievēro līdz 15. novembrim, katru nakti no pulksten 20. līdz 5. rītā. Šorīt esam sazinājušies ar valsts policijas priekšnieku Armandu Bruku. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Labrīt, jā. Tātad pirmie vakari un naktis komandantstundas režīmā ir aizvadīti. Kā valsts policija vērtē šīs pirmās dienas šādā režīmā kopumā? Jāsaka tā, ka divas ziņas, laba un slikta. Labā ziņa ir tāda, ka to pārkāpumu ir mazāk, kā mēs novērojām pagājušajā maisēdē, tātad pagājušā ziemā. Sliktā ziņa ir tas, ka tomēr ir cilvēki, kas neizprot, negrib izprast vai domā, ka uz viņiem neattiecās ierobežojumi. Nu, tādi ir fiksēti, ir arī uzstāta virkne administratīvo pārkāpumu procesu. Bet nu, tādi satraucoši varbūt momenti ir vien pāris, jāsaka, kad ļoti daudz kaut kādu lielu pulcēšanos nav konstatēts. Kas tad ir tas, ko visbiežāk iedzīvotāji nu, neizprot šo noteikto ierobežojumu kontekstā? Nē, nu visbiežāk tomēr atrodas uz ielas tajā ierobežotajā aizlieguma laikā no 20. Līdz 5. Rītā. Un tad skatāmies, protams, individuāli, kādi ir tad tie iemesli, ko cilvēks saka, kā cilvēks izprot šo situāciju. Dažkārt nereti vērojam, kad ir alkohola klātbūtne. Un ir mums arī diezgan daudz aizturētie, braucot alkohola reibumā, tad ir arī vairākas bēgšanas. Bijušas un attiecīgi arī tad būs atbildības. Jā. Tieši par sodiem runājot, cik lieli šie sodi un cik daudz piemēroti? Nu, jāsaka tā, ka pirmajās dienās tos sodus, nu, ja runājam par ceturtdienu, piekdienu, tad, protams, kad maksimālais sods fiziskai personai, kā ziniet, ir 2000, nu tāds nepiemērojam uzreiz, bet šajās brīvdienās jau ir vairāki gadījumi, kad ir acīm redzam rupi pārkāpumi, attieksme, alkohola reibums, gan Covid ierobežojumi pārkāpumi, gan arī citi, tai skaitā braukšana alkohola reibumā, bēgšana no policijas, nu tad tur ir pa maksimumu ir arī pāris gadījumi, kad ir 2000 piemērot. Ir arī, kur 500 eiro ir piemērot, vadoties no konkrētās situācijas. Jā, nav jau mērķis. Maksimums ir mērķis, lai nepulcējās. Jā, valsts policija, protams, preventīvi dod dažādas norādījumus, kā rīkoties, kāpēc ir šādi ierobežojumi. Un vai ir bijis arī kāda izteikta, nu, piemēram, agresija no iedzīvotāja puses? Nu, iepriekšējā komandantstundas laikā ziemā nu, no valsts policijas dzirdējām arī šādus gadījumus. Kā šobrīd notiek? Nu, bija, man tā uzreiz atmiņā nākta bija, laikam, no sestdienā. Sestdiena bija, kad viena sieviete alkohola reibumā Kurzemes pusē bija tur policistiem uzbrukusi, bet nu, nekādu tur miesbojumu nav nodarīt. Protams, kad alkohola klātbūtne nereti arī veicina šo te agresiju, bet nu, šobrīd pagaidām par to runāt, ka būtu kaut kas vairāk kā ikdienā tādi gadījumi īpaši nav. Par policijas uzraudzību dienas laikā ierobežojumu ievērošanu, kas attiecās uz tirdzniecības vietām, uz citām lietām, kā ir ar šiem gadījumiem? Jā, nu mēs katru dienu faktiski organizējam šīs tā saucamās zibakcijas, papildus tam, kad kontrols arī tiek nu, tā ikdienā nodrošināts. Tas nozīmē, ka visaptveroši visā valsts teritorijā, tātad attiecīgos virzienos, vai tās ir tirzniecības vietas vai sabiedriskais transports un tam līdzīgi, tad masveidā policija kopā ar pašvaldību policiju veic šīs te kontrolas un attiecīgi tad arī šādā veidā konstatējam un preventīvi iedarbojamies uz cilvēkiem, nu, lai izprot, ka tomēr ir tie ierobežojumi jāievēro. Novērojums ir tāds, ka tirzniecības vietās, protams, nu, pēc darba laika, pēc 5 veidojās šī te diezgan blīva cilvēku plūsma, ko var izskaidrot to, ka tomēr daudz dodās no darba mājās.
un attiecīgi tad vēl steidz uz veikalu. Protams, veikalos cenšas ievērot šo te ierobežojumus, bet nu, gadās arī kādam masku nēsāšanas pārkāpēm un tam līdzīgi. Bet nu, ar tirdzniecības vietām pārsvarā sadarbība ir laba. Ir atsevišķi gadījumi, un, kur ir arī slēgtas šīs te tirdzniecības vietas, bet tāda nav daudz. Nu, domāju, ka tirgotāji ir ieinteresēti ievērot šos te ierobežojumus tiem, kam ir ļauts, lai var strādāt normāli. Jā, pagājušajā nedēļā valsts policija ziņoja, ka aizdomās par vakcinācijas certifikātu viltošanu Rīgas reģionā aizturētas 4 personas. Sakiet, lūdzu, kāds status šīm personām ir piemērots un kas tālāk sagaida viņus un arī citus, nu, kas jau iepriekš ir aizturēti līdzīgos gadījumos saistībā ar vakcinācijas certifikātu viltošanu vai ar šādu neīstu vakcinācijas faktu organizēšanu? Jā, nu, personām piemērot aizdomās turēto status. Tātad drošības līdzekļi, cik man zināms, nav tādi, kas saistīti ar brīvības atņemšanu, piemērot šajā gadījumā notiek izmeklēšana. Nu, jārēķinās, ka šī te krimināla atbildība šīm personām visticamāk būs neizbēgama. Jāsaprot, ka nu, ne no ētiska, ne arī no krimināla atbildības viedokļa tas nav pieņemams. Arī turpmāk policija turpinās aktīvi strādāt, lai identificētu šos te cilvēkus, kas nodarbojas ar šādu nelegālo rūpalu. Īpaši šajā laikā, kad katru dienu slimnīcas pildās, un man, es nezinu, grūti man saprast šos te cilvēkus, vai tiešām tā alkatība ir tik liela. Sakiet, vai cilvēkiem, kas ir pirkuši šādus certifikātus, nebūs kāda atbildība? Nu, protams, ir arī krimināla likumā šī te atbildība paredzēta par labumu došanu, ja tā nav amatpersona. Ja persona zina, ka dažkārt arī medicīnas personāls, tā skaitā ārsti ir amatpersonas, ja persona to apzinās, tad arī šeit var runa būt par kukuļdošanu. Attiecīgi, kā jau iepriekš arī policija ir informējusi, likumā, protams, ir šie te instrumenti iestrādāt, lai personas, kas sadarbojas un paši nāk piesakās, lai viņas varētu atbrīvot no krimināla atbildības, bet ir jebkurā gadījumā krimināla process šajā, šādos gadījumos arī pret cilvēkiem šiem te tiks vērsts. Attiecīgi izmeklēšanas gaitā, ja pastāvēs apstākļi, ka var atbrīvot no krimināla atbildības, tas arī no policijas puses tiks veicinās, bet tas nav tikai policijas jautājums, tas ir arī prokuratūras jautājums. Cik šobrīd, bet, ja kurā gadījumā... Jā, cik šobrīd ir sākts krimināla process par vakcinācijas faktu falsificēšanu, tā apkopojot? Uz piekdienu bija 18 un vairākas resoriskās pārbaudes, kā arī, protams, operatīvie procesi paralēli notiek šī te nepārbaudīto ziņu pārbaudu par iespējamiem šādiem noziegumiem.